Sveicināti sporta draugi visā Latvijā. Astronomiskais bavasaris nes ziņas. Satrakojusies zīdaiņa māte, iekož policistam, tas jau nogrāvī savukārt Baltezerā. Baltezeris kārs hokeja drudzis, tieši tāpēc Valdis Valters nav šodien starp mums, bet solī, kā gaiputnis, uz kādu arī parādīties. Būs, jā. Nav jau viegli, ka tie ziedputekšņi drīz nāks ārā no kokiem un sulis tek. Viktorija smaida, plata muti, tāpat kā visi Latvija, jo mēs par Rastar Gujevu. Visi priecājas, kaifo. Nav robežu priekam, turklāt viņš mums izlutinājas ar cerībām. Bija tik ļoti, ka visi cer un ir. Ja, jo mēs jau teicām, vienā brīdī tās patrons beigsies. Un tad jau arī ar mērķiem tiks galā. Šampiņu iedzer, puika. Pareizi ir pelnījis. Ja, mēs to novērtējam. Ne, nu pirmais medāls jāslīcina. Jā, pirmo medālu viņš slīcina. Tad mēs noteikti atgādinām, ka ir duets Ilmārs Zenis, Andrejs Rastar Gujevs. Šis duets. Skaists atceries, tik pielādē un šauj. Jā. Otrs hīts – smērē. Ir jāsmērē. Paklausamies. Ja vēlies rezultātus gūt un labāk domā, atkal būt, tad jāsmērē. Ar jāsmērē. Ar vāķi smēri jāsmērē. Ja vēlies rezultātus gūt un labāk domā, atkal būt, tad jāsmērē. Viktorija, tu zini, ar ko Rastar Gujevs ir unikāls? Tu zini, vai ne? Loģiski. Un? Ar to, ka viņš dabūja sudra, viņš ir trešais Latvijas biatlonists, kurš kāpa uz godu piedestālu. Trešais biatlonists uz piedestālu, un viņš tiktu vēl augstāk, jo ir, nu, mēs varam apsmaidīt, protams, un mēs ceram, ka Andrejs neapvainosies, jo viņš ir mainījies, mēs to visu redzam, zinām, un pārliecinamies šajā sezonā. Sacensību laikā Twitterī viņš veica ieraksts, kas pabrīnoja, protams, nu ne viņš, kāds viņa vietā, bet ja mēs iztēlojamies, ka to Andrejs dar, lūka viens ieraksts, ja? 15 km mās starts, Hovenkolonā pirmā šaušana aizvērta visu mērķi, otrajā šaušanā pirmais neprecīs. Šobrīd 11. Vietā, taču līdera grupiņa jau noķert. Andrejs Rastar Gujevs ierakstīs to, ja nebūtu to rakstījis, gan jau arī Furkad noķert. Ko? Bet starp citu, viņam pēc šī sudraba medaļa jautāja, nu kas tad bija tā panākuma atslēga? Viņš stāstīja to, ka tas viss pateicoties, ka visa komanda bija kopā, menedžers, treneris, viss kā vajag arī pats bija gatavs trīs startiem. Jā. Un tad viņam pajautāja, vai viņš būtu priecīgs, ja francūzi diskvalificētu par to ķibeli ar patroniem. Jā. Uz ko viņš teica, nē, man patīk godīga cīņa, kad tajā pēdējā riņķī visi rada, uz ko ir spējīgi. Nu jā, bet tas viss ir skaidrs, kamēr francūzi lādē jaunās patronas, viņš bija Twitterī. Jā. Kamēr francūzi lādē, tikmēr Martins Dukurs, Korejā, olimpiskajā trasē, noslēdzošais posms pasaules kausa, izšauj, nošauj, pieliek pie sienas, nu, jebko. Jebko varam iztēloties saistībā ar Martina spēku šajā sezonā, un nu, viņš ierāda vietu daudziem, tā skaitā arī saviem tokiem konkrētiem olimpiskā trasa, bet visi runā par devīto virāžu. Kādas asociācijas tev ar devīto virāžu? Ļoti pozitīvs. Nu, deviņi vispār tāds. Deviņi ir. Tāds seksuāls skaitlis, teiksim. Jā, un šeit būtu Valds, viņš tagad 69 ir vēl seksuālāks skaitlis. Valds mums tā ar komentāriem apbērti, jā. Bet vai mēs devīto virāžu īpaši izceļam? Bet, protams! Nu, parādam. Lūk, pirmais brauciens, otrs brauciens. Mums stāsta, ka viņš braucot kā latviešu grieķu dievs. Tā teikt. Skaisti. Bet kāds ir Dukura komentārs pēc šīs uzvaras? Sok šefs priecājas, Rodžers Lodziņš priecājas, viņš tur arī atbalsta. 8. Reizi pasaules kausa kopvērtējuma uzvarētājs. Un cits starpā atgādinām Tomas Dukurs, viņa brālis vecākais. Šajā pašā trasē trešā vieta, gaidot nākamo olimpisko sezonu, labas sajūtas. Bet ko vēl viņš teica? Man taču viss ir piefiksēts. Nu? Tā Dukurs saka. Šī ir viena sacensība un ir forši, bet mans mērķis ir olimpiāde. Un tur vēl milzuma darba, kas ir jāpaveic. Tāpēc šobrīd negribu pārlieku sapriecāties. Manuprāt, ļoti pareizi pieeja, jo dzīvē vispār nedrīkst ne pa daudz sapriecāties, ne pa daudz bēdāties. Nē, visam jābūt balansā. Nu, kā mēs nevaram sapriecāties, piemēram, par Oskaru Ķibermanu? Jā, bet vēl pie Dukura atgriežoties, nu, man ir sūdzības par viņu. Piemēram. No Guinness rekordgrāmatas, ka katru gadu jāpāraksta dēļ viņu. Visu laiku jāpāraksta.
visu laiku jāapraksta Guinness rekordos. Ir labi, bet Oskars Kibermans arī bija tajā pašā trasē, turpat Korejā. Un, jo mēs stāstām par lielo mazos. Nu, mazais Oskars, kurš ir Kibermans, ir šajā sezonā spēris lielu, platu soli uz priekšu. Mēs par to kaifojam. Cits starpā mēs varam pateikt, ka ne jau viņš viens stumt to Bobu. Ja viņš kopā ar Matīs Mikni, ar basketbolistu, kurš vēl pēna aizpērn bija basketbolists. Un četrniekos Raivs Zīrups un Jānis Jansons bija kopā. Atgādina tātad Korejā Kibermanim. Otrā vieta divniekos, trešā vieta četrniekos. Ir labi. Un vēl svarīgi, mēs šajā sezonā nebraucam uz Ziemeļamerikas posmiem. Vēl svarīgi, Melbārdīts atgriezās pēc savainojuma. Sajutām viņa spēku. Viss ir ļoti skaisti. Viss ir normāli. Pirms olimpiskā sezona. Un tik daudz cerību. Tik daudz cerību. Kur tās medaļas? Zini kā, pirms Rio arī mēs visi teicām. Jā. Nu teicām. Kā te bīrs medaļas. Nu labi, atkal laikam nevajag sapriecāties, kā tu saki. Bet es gribu. Kā saka, dzīvosim, redzēsim. Ko kurš tā ir teicis? Ko tu gribi redzēt? To ir teicis Pauls Jonas. Tu citēji Pauls Jonas. Argentīnas posms pasaules čempionāts, trešais posms MX2 ieskaitē. Pauls Jonas pirmā vieta. Stabili, pārliecinoši, un mēs kaifojam, gaidot arī 7. maija, kad viņš atrādīs ķēgumā savu variešanu, un izskatās, ka te puika ir iesēdies nopietni, vismaz ieķēries, iegrauzies. Nu, tev jau dubļi nepatīk, ko? Nu, kuram tā patīk? Nē, no malas pastīties jau arī, bet man ir prieks tiešām par Paulu, jo iepriekšējā sezonā viņam nebija tik izdevusies tomēr traumas, jā, savainojumi, bet tad šo sezonu palsiet uz visu klapi. Viktori, ko tu zini par spēka trīscīņu? Tas nav motokruss. Tā ir svarcelšana. Spēka trīscīņa. Ko tu zini? Daudz jau nezinu. Jā. Ir trīs disciplīnas. Cēla, ripin un grūti. Nu, jai trāpi. nav. Absolūti nav tā. Ir trīs disciplīnas un tā sumē. Pietupieni, spiešana un vilkme. Kas jautājums vilkme? Guntim. Kas ir vilkme? Kas ir vilkme, Guntim? Vienam pie otru vai? Jā, vēl tuvāk. Viens pie otra. Savukārt valmierietis Mārtiņš Krūze ir kļuvis super smagajā svarā par Eiropas čempionu spēku trisiņa. Nu, arī jākaipo. Ja mēs tā vērtējam, nu kāda starpība, vai tur svārcelšana, jā, vai spēka trīsciņa, nu ceļ tos svars, un mūsu ir labi ceļi. Viens mūsējais un piec puikiņas apkārt, ne, tas bija labi. Savukārt, nonākot pie Latvijas futbola apcirkņiem, Tamas Spērti Liepājas tagad Mogo, jo Liepāja ir atbalstītais Mogo. Galvenais treners bija Āfrika kopā ar saviem kolēģiem. Atrada tur vergus, jo nu, tu nesmējies, jo Mauritānē ir tā, ka verdzība tur ir liekta, bet joprojām neformāli pastāv. Nu, atveda četras labas futbolistas, un viņi citāts redzot tos apstākļus, kas tur ir sekojoši. Redzot, kādos apstākļos viņi trenējas, mauritānieši, un pat tādos apstākļos viņiem trenējoties, mēs varējām izvēlēties tehniski spēlētājs, blablabla, un tas lika aizdomāties, vai mēs paši neatrodāmies Āfrikā, nevis viņi. Runācīm redzot ir par Latvijas futbolista piekopto meistarību. Nu, ko varam teikt, 3,3 miljonu Mauritānijā, tas tā kā Lietuva. Un islam ticīgie. Bet zini, man kā sievietei, kur skatās futbolu trīs reizes gadā, jā, likās iespaidīgi, ka Liepājai būs viens no tiem spēlētājiem Mauritānijas izlases futbolists. Jā. Un viņš vēl Āfrikas nācijas kausā piedalījās. Nu, es gribu redzēt. Viņš jau izvēlējās valsts, Latvija, jo labi skan. Kuti, viņi grib redzēt, ko radīs Mauritānijas futbolists. Labāk, lai viņš spēlē, lai viņš nerāda neko. Nu, lai viņš spēlē un rāda. Nē, nu vispār Liepāja, cik es zinu, tur Liepāja vispār tur vairāk leģionāri nekā vietēja. Ak, šitā? Jā. Lūk, kā viņi ir iedzinājusies Latvijas futbola retorikā. Vai tu pamanīji arī, ka šajā nedēļā briestā Latvijas futbola izlasēja spēle pret Šveici, un šajā sakarā ir nosaukts sastāvs, un radīja absolūtu eiforiju stāsts par to, ka metas komandas vadība, konkrēti Girts Mihelsons, tā sauktajā Virenato Twitterā, pateica sekojuši lietu, ieraugot trīs cilvēkus, kas tika papildināti pahara komandā. Viņš ieraudzīja Mārci Ošu, Aleksandru Solovjovu un Girtu Karlsonu un uzreiz secināja – kauns! Ja galvenajā komandā jāiekļauj narkomāns un pļegurs, tad kur zemāk? Kur zemāk? Nu, kur zemāk?
Nu, ja Maradona iekļaut, tad zini Maradona. Jā, Maradona nezinu, tad man arī rodas jautājums, kas būtu, ja Maradona, tur ir tā teikt. Nu, jā, Maradona arī narkomāns, jā. Un Pļēgurs, piemēram, nelaicis George Best. Arī ar tādu futbolistu varētu latviešu tagad, lepoties. Tagad man ir dilēma, jo tur bija trīs spēlētāji, bet viens ir Pļēgurs, viens narkomāns. Kurš no trešiem? Kurš? Nu, jā, neviens neatsaucās. Ošs neatsaucās, Solovjovs, nu, tā kā nopauzēja, Karlsons pats par sevi uzskata, ka viņš nav ne Pļēgurs, ne narkomāns. Savukārt, Solovjova komanda, futbola klubs RFS, ielika sekojošu atziņu, dienas gudrību. Laikam domājot, ko Mihalsons teica, viņi saka tā, kad esi mīris, tu to nezini, taču citiem ir grūti, tas pats ir. Nu, kad vai ja esi stūps? Kāda atbilstoša bildi? Jā. Ne, nu, vismaz ir labi humora izjūta. Ir humora izjūta. Nu, tas šobrīd Latvijas futbola izrotā. Nu, par meistarību to jau visu ir pērtī pateicis. Jā, tā vēl ir jāslīpē. Savukārt, kas šodien raidījumā, Valdis pieslēgsies kopā ar Sorokinu. Starp citu, viņš atnāks un paskatīsies uz hokeja inventāru, jo tur ir Džeki, kas šo lietu pieprot un piedāvā pasaulē. Savukārt, Melnā nāve. Toreiz ģērbusies atbilstoši, Mareks Meijeris no VEFA izstāstīs, jau ko nozīmē gaidīt pavasari šādos apstākļos. Viņš spēlē VEFA, viņš pirms tam spēlē Francijā, sezona sāk, turpina šeit, Rīgā. Nu jā. Pārunāsim. Un kā viņam asins grupai, zinās? Jā, starp citu asins viņam lejuši, un par to arī viņš stāstīs. Kurš gan skolas laikā nav nodarbojies ar okultismu latviešu manierē? Viktorija, mīl, nemīl, atceries ziedlapiņas. Atceros. Mīl. Hokejs sakar arī ir jauna metodē. Atbrauks. Par ko mēs runājam? Par sastāvu. Protams, par sastāvu, kas būs, kas nebūs. Bet es tev parādīšu vienu bildi, pirms runāsim par sastāvu. Latvijas izlases ģērtuvē pagājušajā nedēļā aizkustinošs mirklis. Jaunie tukumnieki, nākamie hokejisti, kas nu, trenējās, bet būs kādu dienu labi. Ienāca un uztaisīja kobildi. Redzi, kur Latvijas izlases ģērbonis. Tur viss ir citādi. Pirmais gads tādas noskaņas, tāda nokrās. Nu, skaisti. Nu, šiem puišiem novēlam nedomāt par to atbrauks. Nu, atbrauks. Viņi visi atbrauks. Kur liksies? Savukārt, mums dienas kārtībā ir trīs konkrēti tēli. Trīs vīri cēlās kaujā. Viens vēl ceļas. Zemgus Girgasons joprojām spēlē Nacionālā hokeja līgā. Guva bulīti. Vai tā sauk to pēc tos metienu. Līdz ar to, ko man tika pie uzvaras vārtiem. Trešā cērtām vājuma šajā sezonā. Tur blablabla. Nu, ko tu zini par viņu? Mēs gaidām viņu ciemos, Viktorija. Mēs gaidām, bet šajā sezonā 65 spēlēs viņš ir guvis 6 vārtus un veicis 8 rezultatīvas piespēles. Tāpēc, Armand, es gribu pajautāt tev. Tas ir labi vai slikti? Tas ir labi, jo cik mums hokejisti ir Nacionālā hokeja līgā? Kā teikt, pilna pārdauga. Pilna pārdauga mums ir ar NHL hokejistiem, bet spēlē tikai viens. Cits starpā, Girgensons sakarā, Las Vegasas jaunizveidotais klubs ir mājens. Devs, ka varbūt varētu ņemt latvieti savā sastāvā. Nu, gan jau tur būs stāsts par Girgensonu, jo komandas vadība ir mainījusi un iemainījusi daudz labas spēlētājs. Nolikusi Girgensonu tā kā maliņā, jo tā kā viņu neierauga tur, bet rezultātu tā nav. Kā saka latvieši arī gaidot arī savus pavasarus. Gunt, ko tu nervozē? Nē. Es pirmkārt vēl visu to labāko, jā. Bet nu, es domāju, ka Zemgus būtu ļoti noderīgs. Nu, Latvijas hokeja izlases. Nu, ļoti saudzīgi teikt. Ļoti saudzīgi būtu ļoti noderīgs. Viņš nodara Latvijas hokeja izlasē. Viņš būs un palīdzēs. Vai būs Mārtiņš Karsums? Viņš atvadījās no Gagarina kausa cerībām Maskavas Dinamo sastāvā. Viņam ir vēl viens līguma gads. Un allēž maskavieši Mārtiņu turējuši ir pēc biksēm. Nu, viņi tur nav ļāvuši. Viņi nav ļāvuši viņam piepildīt pavasari. Mēs ceram, ka šajā sezonā tas mainīsies. Un kāda situācija ir ar ķēniņu? Situācija ar ķēniņu ir sekojoša. Viņš arī ir šobrīd nosacīti pieejams izlasē. Jā, nu, brīvs. Un viņš palīdzēs, jo Ronalds nav tāds, kā nepalīdz. Savukārt, aizkulisēs runā, ka viņš mainīs klubu. Nespēlēs vairs Cīrihē, it kā Lozan. Cīrihē ar ķēniņa vēl viens slīguma gads. Un šie saka, ejo, veči, paga. Nekur viņš nespēlēs citur, viņš spēlēs pie mums. Var sakot, ap šo puiku arī klubi dansa. Tas nozīmē, ka ir vērtība mūsējiem, bet viņus visus rindā, Viktorija un arī Guntis vēlos patiešām redzēt izlases sastāvu.
jo Latvijas izlase to ir pelnījusi, lai Karsums, Girgensons un Ķeniņš būtu ierindā. Viņi mums ir vajadzīgi. Ir vajadzīgi. Kas mums ar hokeja vārdsargiem? Ar vārdsargiem? Ir labi vārdsargi. Ir labi vārdsargi. AHL, tas, kas saucās Nacionālās hokeja līgas, tā sauktais nu, bāzes nezinu, tā apvienība, kas rezervas komandas trenē vai piepilda. Tur AHL sistēmā spēlē Kristers Gudļevskis. Viņš ir Tampa Bay sistēmā. Arī visi priekšnoteikumi tās maiņas, ko izdarīs klubs, liecina par to, ka Gudļevskim var būt varianti ar vienu priekšnosacījumu. Nākamajā sezonā turpināt Nacionālā hokeja līgā, ja viņš šajā pavasarī, tad, kad ir play-offs, vai šobrīd arī regulārā sezona AHL, viņš parāda stabilu, vienmērīgu sniegumu. Līdz šim ir tā staigais šis sniegums. Bet dziesma! Dziesma. Kristers ar kolēģiem ir dziesma ierakstījis. Vai tu atpazīsti vārdus? Paklausamies. Tu dzirdi? Saproti, Arman, kad vīrietis dzied, tas jau ir fantastiski, bet vīrietis vēl deju un tad vispār var prātu zaudēt. Nu labi, teviņa muti plāta, bet tik un tā. Apsakas pa kustību. Līgans. Līgans maigi teikt, nu, jā? Nu, saki rupji. Un seksīgi. Seksīgas? Un mati. Nu, par frizūru gan es varētu bišķi nepatīk. Nu, vispār nepatīk vīrietim ar gari mati. Man patīk frizūra kā Guntim. Nu, a, ko? Viņš savāds nav vairs. Jā, bet Guļļevskim drīz būs garāk mati nekā tev. Oi. Jā, bet nu aizrautīgs, aizrautīgs. Garstāvoklis labs. Mēs ceram, ka tas viss pārnesīsies arī uz hokeja laukumu, starp citu, nu ir jau pazīmes jau ir, jā. Nu nav jau tā, ka mums tur tāpat kā Girgensons sakarā, nu nav jau tā, ka tur mums rindā pie Nacionālās hokeja līgas kluba durīm klauvē vārdsargi un saka, nu veči, nu ko, mums te, zin kā, negribat paņemt darbā. Nu nav tā, jā. Kristers cīnās, novēlam, ka viņš tiks tur, kur vēls. Savukārt Latvijas izlases sakarā, protams, vienmēr laipni gaidīts. Tad mēs noteikti varētu turpināt basketbola tēmu. Ko? Tieši tā. Vai ne? Jo ne jau vēl, tie jau minēja ievadā, esi melnā. Gunti, tas nav sēras. Jā, jā. Tas ir VF. Kaps vēt karīt, jā. Nu, labi, labi, labi. Patīk man melnā krāsa. VF viņš mērtiecīgi ir gaisa, izvēloties šīs krāsas, tātad pēc reklāmas. Melnā nāve studijā viņu pārstāvs. Mareks Miļevs. Cilvēki tērpušies melnā, to mēs redzam ne tikai pēc Viktorijas apģērba, bet pēc Mareka. Mareks Meijers no VF šodien ieradies un loģiski runāsim par melno nāvi vispirms, jo VF-am savulaik bija tāda palama visā plašajā Krievzemē, sauc to par melno nāvi. Marek, ja pasaka melnā nāvi, kādas ir asociācijas pirmās? Nu, kas jāievieš bailes, jā, pretiniekos. Jā. Teiksim tā. Jā, ieviešu bailes. Nu labi, tagad pamēģinās ieviest bailes, jo pārrunājot pirms ēteru, tu saki, ka tev asinīs rit Lietuva. Tā ir? Nu ir, ir. Nu kas tur notiek ar tevi? Nu Lietuvas nu. Nācis patiesībā, jo uzvārds ir tāds, ka nu, grūti vai saprast. Vai, tā kā latvietis, tā kā, nu, tā kā lietuvietis. Ko? Nu jā, man ir pusģimene, teiksim tā ir no Lietuvas puses. Jā. Un uzvārdu rakstība, tāpēc man ir tāda īpatnēji, tas ir lietuviski. Un kā tas tavuprāt pašam atspoguļojās basketbola prasmēs? Tu sajūti satiekoties ar latviešiem laukumā, ka nu ko jūs tur latvieši, mēs leiši? Ko? Jā, jā, nu nē, nē, es esmu dzimis audzis un viss man ir bijis latviski Latvijā arī. Es domāju, ka mentalitāte ir savu veidu latviešu, tā kā jā. Ļoti maz jūtu to lietuvietu sevi. Bet nekaunība? Nu, man nav tā lielākā, cik ir dzirdēts. Nav tā lielākā, nē. Bet varbūt vajag ko? Vajag. Vajag? Basketbola sakarā mēs atgriežamies pie šīs sezonas, kas sākās Francijā, un tas ir pārsteidzoši, ka tagad tu esi tie melnās nāvs, bet sāki, nu, kas tas pa klubu, kur tu nu, bija nonācis, nu, kāpēc Francija, un tev vārdas negarš, un kas tur bija, nu, kā parasti, zin, kā domā par frančiem, tad tikai vārdas ēd, vai vīnu nedzēri? Vīns, laikam, neiet pie sirds, jā. Vārdas vēl mazāk, bet nē, izvērtās viss tā kā, teiksim tā, negribēju, negaidīju, bija runāt savādāk. Nu, vienā brīdī tas gribējās kaut ko mainīt, uzspēlēt, kad baudu gūt no basketbola. Pagā, ko nozīmē, viņi runāja francisku, tu latviski, tu nesapratāties?
Jā, arī tā var teikt. Prats, nu, tiešām nezinu. Man tā vienreiz bija. Bet labi, nu, leģionāra maize šajā gadījumā, cik tā bija sūra? Nu, tu saka, gaidīji kaut ko citu? Jā. Ko? Teiksim tā, lielāka loma komandā. Jā. Un arī tas sniegums caurmērā man bija OK, pat kad es spēlēju labi. Trenerim uzstādījums, ne uzstādījums, bet varbūt viņš tā ir spēlējis arī pirms tam. Nu, viņam ir tas pamat piecinieks, ar ko viņš spēlē. Jā. 30 minūtes un nekas nemainās, neatkarīgi no tā, kā pārējā spēlē. Ir viņa diena, nav viņa diena. Viņš tur uz laukuma savus spēlētājus. Man Valds Valters, kurš šobrīd neklātienē, viņš uzdeva jautājumu, lai es pavaicāju tev, kāpēc tu to prieku gribi gūt, piemēram, Vefā, bet ne Valmierā vai Liepājā savā dzimtajā pusē? Nu, Vefši tomēr bišķiņ spēlē augstākā turnīrā un jā. Var augstāks mērķis sasniegt. Nu, Liepājā, Valmierā ir kaut gan man interesējās. Liepājā arī, prāt, labi. Nu, negluži Liepājā, bet... Ventspils. Nē, Liepāja kā tāda, bet ne... Grobiņa! Oficiālais Liepājas pārstāvs, nepiedāvi, teiksim tā, jā. Fans. Mm-hmm. Un teica, nāc uz Liepāju, ja ir grūti, mēs to vienmēr gaidām. Tā kā, nē, ir prieks, kad gribu, bet šobrīd Vefs man ir tiešām labs variants, un esmu priecīgs, ka esmu Vefā. Jā? Viena no iepriekšējām sezonām tu stāstīji par to, ka Vefā, ka jums pietrūkst tāda pozitīva stariņa, ka jums tur ar komunikāciju kaut kas ir jāpamaina. Kā ir šo sezonu, jo cik var spriest pēc bildēm, tad jūs kopā apmeklējat Dona koncertus, pēc spēlēm tā esat kopīgas bildes, kā ir tagad? Runā kāds vienā valodā. Bildes runā, jā. Nē, mikroklimats šogad ir ļoti labs, ir visi komandas kodos latvieši. Vadošie spēlētāji latvieši. Jā. Nav par ko sūdzēties, tiešām, ja salīdzinām ar pagājušo gadu, ka tiešām bija savu veidu, varbūt sašķeltību komandā, kad bija tik daudz ārzemnieku no dažādām valstīm, dažādas valodas. Bija tiešām grūti, kā vienkārši komunicēt, izteikties un tam līdzīgi, tad šogad ir daudz vieglāk, foršāk un arī rezultāti labāk. Un Melnos, arī jūs tā kā esat pieredinājuši savā barā? Nu, tā kā ņemiet un saka večējiem kopā un tā, nu, ir jau visādi nē, gadījumi. Ir tā, ka ir divi ārzemnieki, tad ir tā, ka viņiem viens otrs tomēr apnīk. Un jo, nu, Arnis Labusam ir lietuviets, un viņš ir vairāk tā kā arī ar mums, viņš ir kā latviski saprot mazliet. Jā. Krieviski runā, angliski runā, tā kā viņš ir tā kā savējais, un mums bija līdz šim, pirms Gordona pievienošanās bija, divi amerikāņi komandā, jā. Kas tomēr ir tā, ja ir divi, tad vienam otru apnīk, tad viņa pārējiem komunicē. Tagad ir trešais, tā kā ja sezonas beigas, jau viņa vairs tik ļoti nesadraudzēsies, bet ja ir trīs, tad viņa tā kā mēģina turēties savu bariņu un nost no komandas. Bet tā kā tas nebija līdz šim, tad komanda ir tiešām tāds. Marek, izskatās, ka Vefs savu sezonas pirmo mērķi iekļūšanu VTB play-offos izpildīs. Tas ir nu, gandrīz vai bez 5 minūtēm un notiks. Otrais mērķis šeit ir LBL čempions, ne? Jā. Bet tu skaties, ka tie pārējie bruņojās un piesaista kaut kādus kadrus un velk iekšā atkal spēcīgus, labus, leģendārus spēlētājs. Nu kā, jūs jau arī tur plānojat un raustaties ko? Nu. Kā tu vērtē tagad apstākļus, kuros atrodas Vefs Latvijā? Nu, visiem tās iespējas ir un vinnēt var daudzi klubi šo sezonu, bet nu, tie papildinājumi ir tā, ka vairs jau neko, teiksim tā, ļoti tas nedos un nemainīs pa 180 grādiem vai nedos tādu lēcienu klubam, ka viņš būs tagad favorīts. Jā. Katram ir jāstrādā pie savas spēles un nav ko tur skatīties, kas ir otram sastāvā. Viena maza provokācija. Ar ko Vefs spēlēs finālā LBL? No, mēģina tagad atbildēt. Tā. Mēs paliekam otrā vietā, tad mums ir pusfināls ar Valmieru un tad sanāk ar Ventspilu. Tev liekas, ka ar Ventspilu. Jā. Jā. Un izšķirosoši sodmetiens droši vien, ka Mareks Meijers izpildīs augstasinīgi. Mēs paskatīsimies, kā tu spēj pie overtājuma dēlīšu, cik esi akurāts. Vispār sodmetiem procents kāds tev? Šo sezonu nevajadzētu, bet es neesmu daudz metus vēl. Neesmu daudz metus? Nē. Nu, labi, pamēģini. Ondo LV labdarības akcija SOS skolai sezonas garumā. Tie viesi, kas basketbola metienus 30 sekundēs sametīs visvairāk, būs visvairāk punkts. Pirmais saņem 1000 eiro no Ondo. No Ondo un nozēdo savai skolai. Otrā vieta sudrabs. Saņem sudrabs 1000 degvielas litrus no Latvijas naftas. Trešā vietā saņem 1000 litri un nodod to savai skolai no Vendēm. Un savukārt savam mīļākajam skolotājam sarūpēsiet iespēju izbraukt nedēļas nogali ar Volvo XC90 un atpūsties piena muižā. Vai nav skaisti? Jo viņi tik ir pelnījuši!
Latvijas izlases basketbolists Mareks Meijeris uz sodmetienu līnijas, sodmetienu procentu šo sezonu viņš mēģinās uzlabot tieši pie overtime dēliša. Es teikšu 3-4 un sākam. Gatavs esi? Jā. 3-4. Aiziet. Pus minūte, aiziet. Skaidrs. 1, 2, jā, nu ir 3, labi, ir labi. 4, procents uzlabojas noteikti. 5. 6, no basketbolistiem labākais 8, ir šobrīd Gulbis ar Valteri, 27 10, punktu. Atgādināšu, ka Volvo metiens basketbolistiem ir 2 punkti vērtē. 14. Ā, reka nolūzi. 15, 16. Tēms ir labs, Marek, tur. 17. Met. 18, 19. 20. 21, 23 punkti. 22. Man palaboja 22 punkti. Volvo metiens basketbolistiem 2 punkti vērtē. Nu, tos tu vairāk panākt nevar, bet tu var panākt Madar Palamēku. Jā, jā, jā. Nu, aiziet. Ir 24 punkti. Es jau domāju, ka ietrieks. No. Marek, tev 24 punkti. Saulēk, tu teici par Meijeru, ka viņš ir kā korķa viļķis vīna pudelē. Kāpēc tu tā pateici? Tas, ka viņš ir tāds. Kuts viņš nozīmē? Ir pirmkārt vērtīgākais spēlētājs sezonā, kurā Vefs izcīnīja čempionu titulu. Taisnība, vai ne? Jā. Jā, un Marek, mēs kopumā varētu teikt, novēlam to. Novēlam, lai tas izdodas arī šopavasar, kopā ar Vefu izcīnīt čempionu titulu, un tu atgrieztos pie spēles garšu. Es saprotu, ka no tās Francijas tu tā kā neatved to garšu, ne? Es atvedu ļoti daudz pieredzi. Pieredzi. A, kā izskatās tas maisis? Divi somiņi? Diezgan daudz. Diezgan daudz. Divi maisiņi pieredzi. Jā, tā kā pietiks, jā? Jā. Pietiks, lai varētu atkārtot to, kas notika pirms pāris gadiem. Tad un mēs vēl novēlēsim veselību tam visam pa virsu. Un lūk tev cirks spēlē, izklaidējies, un lai tev viss izdod. Izklaidē jaunup, vai kurš jums tur maksā algu? Jā. Es gan Marek to teikšu godīgs vārds, lai pavasarī tu izšauj kā šampaniešu korķis, jā. Man te pa korķiem apceļ, okei. Okay. Nu, tu jau alkoholu nelieto. Paga, beidz. Mazliet. Jaunajā gadā. Jaunajā gadā, nu redz. Jaunajā gadā rīkst. Čempions taču dzēra šampaniet, nu viss. Labi. Viss skaidrs. Vēlam veiksmi. Paldies. Twitter bārs kopā ar pro basketbolu no Brīvas ielas 101 un puiki šodien mums ir atstājuši uz galda Black Cat. Tas ir Jordan 31. Models. Nu, visu mums šodien caur melno krāsu, melni, jau pieteicu vefiņu ik pa laikam un ar melnām nāvītēm. Nu, šeit arī nu, skaisti tupeli. Skaist ļoti skaisti un eleganti. Vesbruks spēlējot ar šīm. Nu, ne tieši ar šīm. Vesbruks ir viens no pašiem stilīgākajiem. Jā, es redzu, kā tu iemirdzās. Tu iemirdzās acis. Savukārt, Twitter bārā šoreiz ir iegājusi Viktorija, kāds jautājums? Tad jautājums bija sekojoši. Bobs Hartlīs esot redzēts spēlējam tenisu ar Svēto Juri. Ko tas varētu nozīmēt? Jūsu variācijas par tēmu. Tad tie, kas neseko līdz nekam, paskaidrojam. Bobs Hartlīs, tas ir Latvijas izlases treners, un Svētais Juris, tas ir Juris Savickis, viņš arī Rīgas Dinamo kasieris. Lūdzu, izvēlamies trīs labas lietas, lai noskaidrotu labāko. Gunti? Es pievērsu uzmanību tam, ko teica Agris Bērziņš. To, ka tas nozīmē, ka sējējiem būs garš bezalgas atvaļinājums. Zemteksts? Es domāju tādā ziņā, ka varbūt Juris ar savu franču zināšanām mēģināja Bobam dot mājienu, ka Dinamo vadības tūrs ir brīvs. Jā. Jā. Viņš teica, tu būsi le treneris. Jā, kā saka Franči. Tu būsi vēl. Viktorija. Savukārt Māris Daugavs raksta, tagad Hartlī sapratīs, kāpēc latvieši tik maz smaida. Es domāju, satiekot Juri. Un viss sapratīs. Nu, tik bēdīgi gar nav. Man ir nācies satiekt Juri. Nu, vienkārši cilvēks, parasts puika. Savukārt, es mēģinu izvēlēties basketbol agent vai aģentu 007, kurš šaka arī līdzīgi tiem, kā Guntim bija, tā būs iespēja stāžēties Hartlijam pie Normunda Sēja nākamajā sezonā. Lūk, izvēlamies labāko, pēc principā akmens šķērs papīrs, kā to darījuši senē latvieši jau vidus laikos. Akmens šķērs papīrs. Tā, Viktorija, ara, mēs ar Guntu, akmens šķērs papīrs. Guntim. Gunta variants. Bobs Hartlīs redzētas spēlēm tenis kopā ar Svēto Juri, viņš arī Juris Savickis. Ko tas varētu nozīmēt? Agris Bērziņš šaka to, kas sējam būs garš bezalgas atvainājums. Agri!
Nu? Mēs esam labākie. Klausies. Kaut kas nāk? Kas tur nāk? Kas tur nāk? Kas tur nāk ar laukiem braši? Jā, Valdis tojas. Valds ar Saroki noliek. Noķēruši ir puikas ražo hokeja inventāra padarīšanas. Tāds, nu, latviešu inovatīvu tautie. Tāpēc, Viktori, aicināsim uz mirkli Valdiekšā. Es tev atvainojos. Tev būs jāpabīdās. Es iešu sagaidīt. Jā, aizies sagaidīt. Aizies sagaidīt. Pie mums atnācis cilvēks no Hockey Revolution. Nu, kā jau Latvijā viss ar hokeju saistīts, šoreiz arī revolūcija. Hockey Revolution ir kompānija un Pēters Suto pārstāv. Viņš sēž starp Oļegu un Valdi. Sveiks. Jā, Valdi, es vienmēr šeit tur, ka studijā Guns tāpat, bet Oļegu es paņēmu Pēteru tāpēc, lai saprastu. Viņš kā treneris mēģinās novērtēt to, kas ir tavu piedāvātā Hockey Revolūcija, jo es saprotu, ir stāsts par to, ka tie ir vingrinājumi vai elementi, kas apmāc vai palīdz hokejistiem pilnveidot savus iemaņas. Tā ir. Nu, tā arī varētu to pateikt. Ja. Oļeg, tev ir kaut kāda līdzīga saskarsme bijusi pirms tam ar elementiem riepas vecā, zin kā, nomet uz ledus un met pār vai krīt virsū? Zin kā, nu varbūt ne tik daudz uz ledus, cik uz sauzemes diezgan daudz ir strādāts ar ripām, liekot visādas kluķus, ķieģeļus, es nezinu, kaut ko un driblējot apkārt un tā tālāk. Peter, vai tiešām jūs izmanto ne tikai šeit Latvijā šo inventāru, bet arī, piemēram, Valdi mīļākajā komandā Pittsburgh Penguins? Mūsu produkciju mēs eksportējam uz 18 valstīm, tajā skaitā 17 valstīs mums ir pārstāvniecības, un viena no tām, ko mēs spilgtāko piemēram varam minēt, jā, mēs esam Pittsburgh Penguins un Lemie sporta centrā. Mm-hmm. Iespaidīgi. Tā, vēl viens cepurīt, tu esi atnesis, apskaties, Oļeg, kāda interesanta lieta, ja? Ar Bluetooth, tur kaut kāds signāls tiek nodots, kam? Noraidi. Uz smadzenēm, ne? Pagaid, tas tur vajag Dinamo logo. Jo tur Dinamo džekiem vajadzētu spēlēt ar Bluetooth pie austiņām. Kas tas tāds ir? Tas kā piemērs paņemts, jo mūsu trenažieri ir, nav tikai vienkārši trenažieri, bet viņi strādā kopā ar sistēmu. Tā ir izstrādāta aplikācija, kas palīdz ārpus ledus nodarbībās gan bērniem, gan junioriem, gan arī profesionāliem spēlētājiem. Nu? Kāpēc tieši Bluetooth cepurīti paņemt, tas ir viens no elementiem, ko papildus var izmantot treniņu laikā, uzliekot cepuru un sasaistot kopā mūsu aplikāciju. Un aplikācija dod konkrētas komandas, kas atskaņojās cepurītē un tevi konkrēti jārieģē uz noteiktiem uzdevumiem, ko dod aplikācija. Ja? Bet tas nav pamats galvenais cepurīt, ja pamats ir visam tam, kad ir trenažieri un aplikācija, kas ļoti viegli ir savienojama savā starpā un dod ļoti nozīmīgas papildus iemaņas jebkuram sportistam, kurš izmanto mūsu trenažieri. Gundi, ko tas atgādina? Mani bail, kā šitā cepurīta iesēžās mašinā, viņš savienojies radio, tad galvā visas tās radiostācijas. Nu, Paulavs savus suņus tā dresēja. Hops un uz to pusi. Hops pret vārtiem. Nu, labi, es tagad jums ir patents ir Amerikā. Kāds grib un uztais šitādu pašu? Jā. Pa hokeju es reiz varu pateikt, līdzīgas iekārtas ir arī ārpus Latvijas, bet mēs atšķiramies ar to, ko es minēju, tā ir sistēma, ja, kopā ar aplikāciju, kas ļoti elementāri izmantojam. Nu, bet nokopēt viņu vērtēt? Mums ir dizaina patents, kas attiec uz hokeju aplikācijas ziņā, tur ir savādāki aizsarga līdzekļi, ko aizsargā pats Apple. Un tajā skaitā nu, mums arī cita līnija, kas attiec uz floorballu. Mm-hmm. Tajā mēs esam, ja tā var teikt, pionieri un tur mums ir pilnībā patentēta visa sistēma. Mēs esam vienīgajā pasaules tirgo ar floorballu trenažieriem. Oļeg, uzskatīsim, ka viņš grib iet notirgot tagad. Tā tev, Mogo komandā, grib notirgot šos inventārs. Viņam daudz inventārs. Jā, viņam ir daudz naudas. Jā, Oļeg, nu, daudz naudas. Oļeg, tev pirmais jautājums kā hokeja trenerim. Kā cilvēkam, kas ar hokeju saistīts un redzējis to visu ikdienā. Nu, zin kā, pirmām kārtām es droši vien domātu par bērniem sākumā šeit, lai gan arī gan Mogo, gan Dinamo, piespēju kvalitāte, rips tehniku, pilnveidot visu mūžu, ja. Tā kā, te ir vairāk jautājums tiešām par to, kur to darīt, un redzam, cik tieši šie trenažieri ir nelieli un būtībā izmantojam tātad uz kaut kādām virsmām. Es pieņemu, ka gan uz asfaltu var izmantot, gan arī uz kaut kādas betona, gan arī uz šādas speciālas virsmas. Oļeg! Es pārtraukšu, tev interesē bērnu un pirmais jautājums ir jāuzdod stārķim, ja tev interesē, kur ir bērni. Jā, arī pareizi. Katru gadu tie stārķi ir vienu gadu vairāk, vienu gadu mazāk. Nu labi, Oļeg, nu, un ko Pēterim var pateikt šajā brīdī? Kāda ir cena no sērijas? Vai... Nu jā, es domāju, ka tā ir viena no lietām pilnīgi noteikti ir cena, ir protams, iepazīstināšana ar produktu, bet zin kā, mūsu laikos vecāki maksā diezgan nopietnas naudas pat par tam
lietām, kas saistītas ar kaut kādām privātām stundām, vai kā tur tādas naudas maksā, ka es domāju, šī lieta varētu palīdzēt samazināt šos maksājumus. Pēter parāda kaut kādu elementu vienu, ko nozīmē šīs te, nu, piespēļu treniņš. Vai... Es arī gribētu sākt hokeju spēlēt, es gribētu zināt, kā es varētu... Nē, nu, Valdi, tu labi sākt, kur tu sākt? Jā, tu gribētu sākt, Valdi, jā, ir vakants Rīgas Dinamo. Kaut kāda tehnika. Jā, nu? Šeit ir, protams, studija patreiz nav atnesa noteikti gluži ne viss, jo jā. Mums ir vairāk kā 20 produkti priekš hokeja. Ar dažādu droši elastību arī. Šeit ir atnesti ļoti paši vienkāršotākie, lai varētu saprast, kas ir kas. Parā vēl. Labi izskatījās. Ļoti labi, jā. Ir vēl kaut kāds ingredients? Jā, jūs redzējāt ripiņa atlēca. Neatlēca kāpēc, ja tas ir, jo viņš izstrādās tā, ja mēs dodam neprecīzi piespēli. Taurenītī, ko treneris saka, nedrīkst darīt taurenītī dot, jo īpaši tiem bērniem, bet arī es piebildīšu, kad ir daudz arī profesionāli izgājuši cauri un arī liels problēmas ar piespēli. Kauļeks arī pieminēja. Kauļeks, dzirdēji? Ja? Ja mēs dodam kārtīgi piespēli, viņi arī dod. Atdev taurenītī, viņi apakaļ nenāk. Ja? Labi, par taurenīšiem skaidrs. Kas tā čūskiņa? Tā ir čūskiņa, kas ir ar tehnikas pilnēdošanai. Pavalcis uz ledus pavalciņu arī. Uz ledus. Mums jau ledus ir, bet studijā ir ledus. Ja ir ledus, tie aizmantu ledus. Protams, jā. Piekrīt. Respektīvi pretinieka kājas tās ir iedomātās. Jā, apvešanai. Un šeit kāds līdzekļ, respektīvi kāds dzīvnieks no floras un faunas piedalās, ja tur bija taurenīts? Nu, šeit arī noteikti ir jāpiespiež tā ripa, lai viņi visu laiku iet gludi, redzam, nav jau tā iekārta, zin kā, līdz šejienai, tomēr ir jāpārceļ nūju pāri nedaudz un visu laiku tā ripa arī jāiet gana gludi, lai būtu visu laiku šis dribls, lai nebūtu apstāšanās. Ir kaut kāda apdrošināšana pret kaimiņiem, ja šito piektajā stāvā uzklāja, tad... nu, tā... ir dzirdēts, jā, ka kaimiņi citreiz ka sūdzās. Nu, te stāsts par to, vai uzķirāja uz rokām vai nē, jo tāpēc rociņa veiklība tā ir. Nu, tur jāstrādā ar daunām arī. Nu. Tā ir noteikti roka veiklība, jā, un šie trenižie, ko jūs redzat, tas ir principā pārnests metodes, ko mēs paši agrāk jauni būdami trenējamies savādāk, jā, kad bija visādi izgudrojumi, Kauļeks teica, ar iepstūmām un virusvilkām, ja tad šeit ir integrētas lietas jau modernos trenažieros, tā teikt, mēs attīstamies, tāpat kā dators agrāk bija liels, ja teikt, viņš ir daudzreiz mazāks un daudzreiz jaudīgāks. Tā bumbiņa no koka? Bumbiņa no koka, jā, tas ir nāk kopā jau ar šo te trenažieru, kas saucās mēnemī, jā. Jā, un tas ir stāsts par to, ka pārmest, palaist, kaut kas tāds. Pārmest, palaist ļoti daudz, kā es minēju, tā skaitā ar aplikāciju, ne tikai ar aplikāciju, ja, jūs varat tūkstošiem dažādu vingrinājumu izpildīt ar trenažieriem. Tā, Oļeks, iekalni ir mutēm? Siekalni, es domāju, protams, noteikti tas ir ļoti interesanti priekš bērnu skolām. Man pašam gan noteikti mugo treneriem var ieteikt mazajiem un, protams, lielajiem arī daudziem vajadzētu, bet tāpat es pa Ventspilu varētu domāt par tādiem trenažieriem. Ja daudz, kas tiek taisīts vienkārši no koka sasista kaut kādi kociņi skaidrs, ka šis ir tāds ērti paņemams līdzi, var redzēt, ka ir salokāms un ja kas var aiziet, kā saka, uz parku. Vai smago mašīnu nevajag, jā? Smago mašīnu nevajag, jā. Lai salikt visu iekšā. Mums ir pašiem ir jāvirzās tālāk, mēs nevaram palikt uz to, ko mēs tagad redzam. Ja? Mēs izgudrojam atkal kaut ko jaunu. Tas izgudrojumu klāsts mums ir blociņā sarakstīts, viņš vēl ar šito nav beidzies. Mēs pie tā izstrādājam. Pielikt skairunīt, ja netrāpta kādu lambvārdu. Ops! Jā. Nu, es domāju, tā ir motivējošs vārds. Motivējošs vārds, bet, Oļeg, ir kaut kāds temats. Nē, es domāju, pilnīgi noteikti ir. Un, es domāju, tas arī kā tas izskatās, zin, kā tas ir tāds moderns, interesants, un tas var piesaistīt bērnu uzmanību, un ne tikai bērnu, kā jau Pēters teica, tiešām varētu izmantot arī tajā līmenī, kas nav bērnu hokejs, skaidrs, ka visam ir savs laiks un galvenais ir vēlēšanās, galvenais ir, ko puikas grib, ko vīri grib un tā tālāk, bet nu, kopumā noteikti ir kaut kas tāds, kas ir vajadzīgs hokejā un es domāju, katrai sportskolai vajadzētu būt vismaz pa vienam komplektiņam tādu, lai vismaz tie puikas, kas ļoti grib, var pirms treniņa aiziet un padarīt un pēc treniņa un paņemt no trenera un palūkt un noteikti vajadzētu vairāk komplekts, bet nu. Valdi, tavs novēlējums šim biznesam? Novēlējums ir viens, tā kā Ķīna. iPhones taisa jau paši savs, ja? Nopatentēt un varbūt sākt domāt to preci padarīt lētāk un izplatīt pa visu pasauli un ieņemt tos lielos tirgus un tad jau, es domāju, panākumi būs. Lai teikt, tā ir Pētera skola.
Pēters, man, piemēram, Pēters, tur ir Pēteriem vairāk cilvēku apkārt, bet mēs sakām, lai hokeja revolūcijai no Latvijas ir daudz lielāka izplatība nekā bolševika revolūcijai. Ja? Tā. Paldies. Ja. Tu arī pietika, paldies. I have Latvian skills. Ja. Ja. Paldies tev. Paldies. Vienīgā zona, kurā vīrieši kategoriski atsakās lietot odekolonu, tā ir Viktorijas zona. Un tieši tāpēc Valdis Valters un Oleks Rokins ir šobrīd aizgājuši. Vispār es gribu pateikt to, ka šī būs viena no mierīgākajām Viktorijas zonām, jo beidzot man neviens nepārtrauks, neviens nejautās, kur bildes no dušām, kur bildes no dušām. Tā kā, kā saka jaunieši čiliņā. Ko tu tagad runā? Tas, ka nav Valters, nenozīmē, ka nav Guntis. Nebojā ainu. Nu, uzvarētājs. Elīze Cauce iegūs dāvankarti no Balzambāra. Jā, tec, ko nozīmē suņu spēks. Nobulcē bildi ar suni aiziet. Kāds spēks azotē šobrīd? Nu, šobrīd mēs sāksim ar to, ka kur burātāja Ketija Birzule pavada savu dienu, bet, protams, ka aeronautikas RTU institūtā. Kāpēc? Uz ūdensiņu pavada? Nē, nu, tur notika atvērto durvju dienu priekš tiem, kur savu nākotnes profesiju vēl saistīt ar aviāciju. Tā kā, kas zin, varbūt pēc 5 gadiem mēs manīsim Ketiju pie Boeinga lidmašīnas stūres. Šī ten var redzēt, ka ir atvērts durvis. Jā, gaisā valdīs vēji, tā jau uz ūdens viņa valda. Jā, tagad būs ar spārniem. Nu, novēlam, lai izdodās, jā. Nu, labi. Bet tālāk, viena no patīkamākajām treniņa daļām ir treniņa beigas. Un, lūk, kurš to ir teicis? Es. Labi. Un lūk, tas ir citāds aforisms jau. Un lūk, vef Rīgas basketbolisti Labuckas un Meijers pavada šo treniņu nobeigumu saunā. Tas bikses pagārtam vienam. Man ir jautājums, jā, kāpēc tās bikses ir saunā? Leišiem ir savādāk, jā? Jo parasti vai nu iet peldbiksēs vai dvielī? Nu nezinu. Labāk svīst! Labi, ka viņš metālu atstāja ārpus. Galvenais, ka pīsiņu rāda, tas nozīmē, ka viss ir labi. Bet kāju? Meijers bija palicis tieši tāpat kā tu. Pāri, skaisti, eleganti. Nu, tas jau kā kura mērtāk sēdēt. Uz lāvas jau jābūt skaistam. Tieši tā, nākamais. Ja tev ir 3 meitas, tev ir jārēķinās, ka tev nāksies piestrādāt par matu modeli. Kā mūsu pludmales volejbolistam Mārtiņam Pļaviņam? Kā viņš ir dabūjis. 3 skuči to viss izdara, ja? Ar vienu galvu. Jā. Vienā galvā, tik daudz strāžu. Skaista, radoša, rozā, sprādzīšu, frizūra. Es domāju, ka šī ģimene vispār netērē naudas frizieru pakalpojumiem. Ja domāju, ja pļaviņu skuķi tik klāt Samoilo matiem, kas tur būtu? Drediņš būtu kad bīžels iepīts, kad franč bīžels. Nu, tur ar šķērēm jāiet. Nu, varam ļauties fantāziju. Nu, un visbeidzot. Un visbeidzot cilvēks, kurš vakar iepriecināja visu Latviju, Rastar Gojevs, dienu pirms šī zīmīgā notikuma nopublicēja bildi, kur viņš aktīvi gatavojas sacensībām. Jā, min pedāļus. Viņš sēž uz riteņa, ne? Nu, viņš min to riteņu. Viņš min pedāļus, trenē kājas un labi vien ir, ka trenēja. Labi vien ir. Labi satrenēja. Jā. Pareizi. Apsveicam arī viņu. Savukārt mums ir viena maza rubrika iestarpinājums ārpus laukuma. Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes, sociālo zinātņu un komunikāciju fakultātes studentu projektiņš. Lūgu, sekojam. Vai kāds ka es? Tu jau pats saki, viss notiek tā, kā tu gribi. Edgaram sports ir neatņemama sastāvdaļa. Dienu un nakti var par sportu runāt jebkādu. Vienmēr ir savs viedoklis. Nemaz nedomā. Ko es? Tā, kad sportu, tad tev piņš. Bet vai tad es tik daudz ēdu? Lai iet viņš. Viņš vairāk ēdu. Edgaram. Edgars ilgi guļ. Viņa? Bet tu visu laiku guli. Kur es? No rītiem. Jā, no rītiem ir Edgars, viņam ir ilgi jāpamostās. A mēs krēļi. Lūk, šādā formā Žogot ģimene noskaidroja savas attiecības. Nu, atgādināšu, ka Anete Jakobsone Žogot varētu būt tautas kalpone. Pēc kāda brīža, ja tiks cauri politiskajām slūžām. Savukārt, ja viņai tad šitāds rakstisks jautājums rūdīt. Savukārt, mēs turpinam ar
ar attiecību noskaidrošanu neklātinē pret valdē. 15-14 rezultāts paliek manā labā, jo... Nu, pagājušajā nedēļā mēs runājam, nu, spēlē Ventspils pret futbola klubu Rīga, nu, divi turīgākie, ja? Bet viņi še ņēma un pa nulēm sašāva, ja? Neviena neiesita, rezultāts neizšķirts. Tā teikt, punkts paliek nākošajam jautājumam. Punkts paliek kurvī. Bet! Jā. Nu, un jautājums. Pavasara trakums tuvojās, runāsim par Latvijas hokeja čempionātu, tad ir man jautājums. Vai finālā spēlēs hokeja klubs Kurbats pret hokeja klubu Mogulu? Jā, saldabīgs derbijs, tas, kas bija ar Latvijas kausā, tad mēs atceramies. Vai atkārtosies? Ja šobrīd sērijās, kurā Kurbats spēlē ar Zemgalu un Mogulu savukārt Liepai, ir 2-2 šondaļ noskaidrosies, kuras komandas tad tiks finālā. Mūsu visi draugi... veiksmīgi, jo Valdim nav jāizvēlas, ar man tev jāizvēlas. Es izvēlos, savukārt mūsu draugi man saka priekšā no 1-1 LV, ka teikt nē būtu pareizāk, jo te ir lielāku izredžu uzvarēt. Savukārt, ja teiksiet, ka dabas tiksies, nu, tur nav liela varbūtība. Un tāpēc, izmantojot manu padomu, nu, gan manu iekšējo balsi, gan arī padomu no malas, es saku, nē, šīs komandas netiksies. Kuras tiksies? Nu, varbūt viena no viņām būs, bet nav svarīgi. Es saku, nē, nē, nē. Un Valdim paliek, jā. Kolēģi, Salaspilī pagājušajā nedēļā nozaga Hanteles un Svarbumu. Johaidī. Nemijās, ka tās kurš tagad pēdējā laikā ļoti strauji uzaudzē muskuļmasu. Jā. Tas būs vainīgais. Tas būs vainīgais. Savukārt, surogāta mātei, kas iznēsā Ronaldo dviņus, mēs novēlam veiksmi. Visiem pārējiem ar labnāk. Tā jau viegli. Kāpēc futbolisti turētu rādā? Viktorija tā sāk skatīties. Nē, šitas ir kaut kas jauns. Tu nezināji, ka surogāta māte iznēsā dviņu šobrīd Ronaldo? Nezināju. Kristiānu Ronaldo dviņu tiek iznēsāt šobrīd. Es negribu, lai viņam vēl ir bērni. Viņam ir jau viens. Es ne gribu. Gunters šo nedzirdēju. Ko tu negribi? Varbūt man ir iespēja. Novēlēsim veiksmi. Kāda iespēja gribu gaida no viņa? Kas es gribu būt? Es negribu teikt to vārdu. Viktorija, es jau nomināšu. Ar labu nakti, mazuļi. Gāju būt neatgriežās. Man ir labi, es tevi kaitinu vienkārši. Gaidam atpakaļ valdi.